Jau šo ceturtdienu sāksies mans piedzīvojums pasaules čempionātā hokejā Slovākijā. Plānojas uz vietas būt ap 8000 latviešu fanu, kas nozīmē to, ka nu, 3 nedēļu garumā būs baigais tusiņš. Bet, lai arī es būtu daļa no tā, man ir jāuzina, kas tad īsti ir tas fana etalons. Zini, kas ir hokejs? Tur, kur cilvēks lido un ar ripu sit pa... Nē. Nu, plus visiem daudz maz normāliem faniem mugurā ir tomēr vai nu tās valsts formu vai vismaz klubu formu, kurā spēlē viņa mīlulis. Es mīlu Latviju. Varbūt, ka šeit. Šitien te es mīlu Latviju. Jā, un tad tu pacel rokas un tad visi redz, jā. 90. Gada šitais te Latvijas izlases krekls, baltais vai sarkanais un džins bigs. Tu varat ieteikt kādu dziesmu dziedāt īstam hokeja fanam? Kād krīt mēnesi jūrā dziļā. Aizsardzību, du. Mēs esam malači pretinieki kabači. Vienkāršākais sauklis sarauj saraujā tiem, ar to ir mums visvairāk uzvarība bijis. Un ja tā, ja būs sarauj sarauj, nu tad var, es ceru, ka puiks arī saraus to, ko var. Tie ķiploki grauzdiņi. Es vēl var čips sklēt paņemt. Es domāju, Roltons un Šaštiks būs labi. Ausi galvenais, un pēc tam varētu būt manā gadījumā došiem pizza. Slovākijā, ja runājam nopietni paiešana, tad ēšana ir... ļoti līdzīga latviešu virtuvei un faniem nevajadzētu satraukties, ka viņi var apēst kaut kādas varžu kājiņas vai kaut ko tādu, kas akurāt nav mūsu ēdienkartē. Ir zināms, ka Latvijai vismaz 7 spēles būs, ja viņš brauc uz 7 spēlēm, varbūt arī vajag uzvalku, ja varbūt Latvija tiek pusfinālā vai finālā. Galvenais jau ir paņemt līdz sievas kredītkarti. Nu, diezgan dumgi ir, ja fans ir aizgājis uz spēli un ir tik noguris, ka viņš visu spēli noguļ. Televīzijas ekrānā rāda fanu, kuram ir virsū Latvijas izlases formu, viņš guļ. Nu, nav sevišķi skaisti, ja. Fanam droši vien nevajadzētu būt tādam kā tipiskam kanādietim 2008. Gadā, kas jau 5 minūtes pirms spēles beigām iet projām, pirms perioda beigām. Un 5 minūtes pirms trešdaļas sākuma viņš vēl nemaz nav atnācis. Ja viņš stāv rindā pēc alus un cīsiņa un parāda man labo roku. Nu, tā kā tev sieva nav, nu tev jāņem pašam savu kredītkartu līdzi. Ja ir līdzi nauda un daudz maz saprātīga galva, tad jebkurā pasaules nostūrī var latvietis var izdzīvot. Tagad es zvanīšu Jānim Bartānam, kurš ir ilgadējis hokeja fanu kluba namējs līderis. Un mans uzdevums būs mēģināt tikt viņu fanu klubā. Kā man sagatavoties, teiksim, uz kaut kādiem testiem, ka es varētu mēģināt būt daļa no šī arī visa pasākuma? Jā, nu galvenais ir hokeja krekla jābūt, atribūtīgie. Trīs reizes ir mums pasākums tanī vīru pabā, 4 balti krekli, tur travel art organizēt, tad ir 2 puķīši. Nu tur kaut kur mēģina trāpīt vismaz. Tur latviešu mūzika būs ziedās joku šonaks ar savu čomu. Teiksim, par balss, nu man tembrs ir ritīgs bass, es varu arī dot labu skaņu, tas arī ir kaut kāds plus jau savā ziņā. Bļā visiem līdzi, kur tev biļetes ir? Teiksim, ir iespējams tur kaut kā ielavīties arī pie jums, ja nu kas, vai tas ir nu, kaut kā? Mēs jau tur parasti tā cenšās, ka tur no augšas visu lejā, tur tie aktīvākie tiek no augšā, tur nav jēga pie tiem putniem, tur pie zvirbuļiem neko bļaustīties. Super, paldies. Viss šī informācija noderēs gan man, gan arī visiem pārējiem faniem, kas varbūt nav pārāk, kā saka, pieredzes bagāti un tagad vienkārši tiekamies Bratislavā.